Tehnisku iemeslu dēļ vakaros dažām stundām tika pārtraukta visu stacionāro fotoradaru darbību uz Latvijas ceļiem. Lai nodrošinātu stabilu fotoradaru pieejamību, Ceļu satiksmes drošības direkcija pērn augustā noslēdza līgumu par fotoradariem nepieciešamajām licencēm. Līguma termiņš bija šā gada 29. jūlijs. Nē, nav saistīts ar bijušā, tā teikt, licenšu piegādātāju līgumu darbības izbeigšanos, jo tas ar automātiski tika ir mums sadarbība noslēgta ar fotoradaru ražotājiem, kas arī piegādā šos fotoradarus, un turpmāk visi licenšu jautājumi, kas saistīts ar joslu nodrošināšanu fotoradariem, tiks nodrošināta un piegādāta tieši no ražotāja. Radari tika traucēti nevis visi reizē, bet pa grupām, un šobrīd fotoradari ir darba kārtībā.